Tie ir daži simti, bet stāsts, kā es ieguvu pieredzi par vairākiem tūkstošiem eiro. Manuprāt, vadītājiem ir jāuzņemās pilnā atbildība par saviem pārdevējiem un viņu arī pieļautajām kļūdām. Savā aģentu atlasīšanas pieredzē esmu izgājis cauri plus mīnus 200 darba intervijām, esmu pieņēmis gan superzvaigznes, gan arī cilvēkus, ko es labprāt nebūtu pieņēmis. Bet šoreiz ne par to. Vairāk vienkārši gribēju pateikt to, ka vadītājiem, labam vadītājiem, ir jābūt cēlonim katrai situācijai, un tad ir vieglāk pieņemt šīs problēmas, risināt un uztvert arī tās kā savējās. It's not your problem, it's my problem. Jo šajā reizē aģents bija kļūdījies, kļūdienu nokonsultējis, un tas man maksāja vairākus tūkstošus. Bet kas ir labā ziņa visu šajā stāstā? Protams, var par to bēdāties, raudāt un tā tālāk, bet pieredze maksā naudu. Un šāda biezāka sādas audzēšana liecina par to, ka esmu gatavs iet nākamajā līmenī, Un būs vēl lielāki pārbaudījumi, bet, ja šiem tieku galā, tad tiem arī mierīgi tikšu. Un apkopojot visu šo, jo lielāka nauda, jo spēcīgākam tev jābūt un vairāk jāuzņemās atbildību par lietām. Tāpēc pārdevēji, ja tu gribi pelnīt vairāk, tad aizpildi pieteikumu manā profilā un es ar tevi sazināšos.